Bet vēl pirms 5 gadiem, kad iepriekšējo dziesmu svētku noslēgumu koncertā skanēja Latvijas himna, ar skaļu brēcienu pasaulē ienāca Sigvards. Citā dzemdības zālē pasaulē nāca Austra. Tie mazuļi, kur mammas Rīgas dzemdību namā ieradās no sava kora un skatītāju rindām. Nu, dziesmu svētku bērni ir paaugušies, un ar viņiem tikās Aija Kinca. Te Rīgas dzemdību nama pagalmā viņi satiekas. Mamma Rita sniedze ar meitu Austru un Līga Petrāne ar dēlu Sigvardu. Abi bērni dzima tieši dziesmu svētku izskaņā. Līga dzemdību dēļ netika kopā ar kori dziedāt noslēguma koncertā, bet Rita šur pieradās tieši no estrādes skatītāju rindām. Ātrās palīdzības mašīnā mēs iekāpjam iekšā un tur trīs jauni džeki. Riktīgi tādi forši, jā, bet viņi bija riktīgi tā sastresojušies, ka tikai nesāku dzemdēt tagad. Es saku, nē, es zvanīju vecmātei, viss ok. Es saku, man ir stunda laika. Es saku, līdz dzemdībām es ar kājām varu apmēram aiziet. Jūs, puiši, neuztraucaties. Kā viņi brauca, tik ātri pa mieru ielu. Sigvardiņ, kam par godi tos vērsta, zini? Sigvardam kļavam, jā. Tā kā mēs, kad mēs satiekamies, tad mēs varam pamāties un šobrās, ā, Sigvarda mamma. Man pat nav vārda, es vienkārši esmu Sigvarda mamma. Vai ne? Jā. Jā. Tikai man liekas, ka Sigvards nav viņa saticis pēc tās, jā, pēc tās reizes. Sigvards izaudzis par kārtīgu delveri, Austra ir maza dāma. Arī šogad abu jubilējas iekrīt tieši dziesmu svētku noslēguma laikā. Sigvarda mamma dziedās kopkorī, Rita atkal skatīsies. Tētis sēdēja savā vēstniecībā un klabinājās iekšā, un viņš dabūjis ģenerālu mēģinājumu. Tā kā būs. Mēs tradīcijas nevaram mainīt, jo Austra piedzimtai ģenerālu mēģinājumā gan drīz. Ja? Un tad šogad mums, redz Dieviņš, tā ir lēms, ka mēs atkal uz to ģenerālu mēģinājumu. Mēs esam īstenībā laimīgi, jo Austrai tieši tajā dienā ir dzimšanas diena. Un tad mēs ēdīsim kūku tajā dienā no rīta vakarā uz koncertu, un tās bērnu svinības, kad nāks draugu ciemos, būs nākamajā dienā. Pilnībā nebija man tā sajūta, ka es nebūtu piemēram pabeigusi dziesmu svētkus pagājuši. Bija tāda, ir ok, jo ģenerāli mēģinājums bija nodziedāts, un tā kā, nē, bija laba svētku sajūta ar punktu zi. Man jau tagad cilvēki dažreiz prasa, vai tu nesagādāšu vēl kādu diriģentu? Saku, nē, es saku, lai cītas. Austrai un Sigvardam ģimenes dziedāto daudz baltu dieniņu viņu 5. Dzimšanas dienā noteikti pārspējas Meža parka estrādes kopkoris. Bet ja tā padomā, kuram vēl ir tik skanīga dzimšanas diena, tikai un vienīgi dziesmu svētku bērniem. Aija Kīncēns, Kupču, Latvijas televīzija.